Labi, palielam arī sāksim, tad šodien mēs pati svarīgākā lieta, ko mēs apskatīsimies, ir šoka dzērieni, vai arī dzērienis vienam alkoholikam. No kā tas īsti radies, un kāpēc tas ir tā domāts, ka tieši šokai tika izdomāts taisīt, sākot no ponija, 25 ml līdz 80 ml šoka glāzītē. Tātad radies, tas ir senajā Eģiptē, es jau ko jau senajā Eģiptē, bet radies, tas ir Anglijā, otrā gadsimta beigās, kad tika pieņemts sausais likums, un tieši Anglijas bruņoto spēku varā bija mērķis iedzert ādu grafīti, un pēc tam iet karot, un tāpēc viņi ņēma no saucamās tās flaškas, kas ir karotājiem līdz, kur ūdens iekšā viņi tad laies pirkt, un no korķīga pārlai atkal tajā korķīga iekšā, lai tādā veidā iedzert šotiņu. Tā arī tika nosauca šotu, tā ir 9. Malkā. Ko tad mēs šodien apskatīsimies? Mēs apskatīsimies principā, kādā veidā var saslāgāt vai salikt cukurbāzes sliķieps, sīrupus, vieziņus un grādīgus spirtu dzērienus. Respektīvi, mēs šodien no grādīgiem spirtu dzērieniem izmantosim tikai vienīgi rumu pārējie, tas mums jātīvi, kā jau piķieniem tas parasti slāņos un ēdz būt. Tātad pirmais dzēriens, mēs starp citu apskatīsimies nevis tieši klasiskos šotus, tāpēc ir klasiskais šots pie klasiskajiem šotiem, šobrīd tikai Latvijā pieskaitams B52, un pārējie visi ir atvasināti, mēs šobrīd izmantosim tieši kluba variantus, kā vieglāk ātrāk pārdot to preci, kas respektīvi stāv uz vietas, un tie pasarāja likie, kurus tā īsti bārmiņa parasti, kad mūžā nemāk izmantot. Liķieru dažādības veidi ir jautie liķieri, kas ir vodka liķieris, šī būtu ksenijas produkcija. Tad ir mums vidējas klases liķieri, kas ir bols produkcija, tad ir tieši tāds paši vidējas klases liķieri, kas ir kaipa produkcija. Un ir saucamie atbalsta liķieri, kas ir nosaukt mums Latvijā pa liķieriem, ir sambukas, patās arī jāgrimeisters, viņi skaitās pie liķieriem. Ir viens produkts, ko šobrīd ļoti daudz pārdos neģitika, tāpēc, ka cenas ziņā viņš ir ļoti vērts, un tas ir firma Keglevišs, ko Baltkrievijas ražots priekšu liķies. Lielākā daļa mēģina atrisināt uz pietu bāzes, respektīvi visi liķieri, viņiem ir pirma kalādas, īnu krēmi, salt kalādas un not kalādas. Tāpēc mēs pamēģināsim to visu šobrīd salikt pa plaukņiem, jums priekšā ir tāpatās arī labas, un tādā veidā mēs arī smuki skaisti sarakstīsim to, ko mēs šodien principā uztaisīsim, lai jums vieglāk iesaļās galvā, jums vieglāk būtu vēlāk to pozicināt un prezentēt. Tātad pirmais šota koktēls, ko bieži vien klubā pārdod, būtu esi dzirdējis nosaukumu G-spot, G-punkts. Esmu dzirdējuši, kā principā taisa, nu tas ir jā, vārds no G-spot ir diezgan ļoti perverts izdomās, bet tas skaitās pie klasikas gan ārvalstīs, gan Latvijā pie klubu koktēļiem. Respektīvi, lai to pagatavot mums nepieciešam šota glāzīte, šī glāzīte būs, ja nemākos, 60 ml, bet nu principā mēs izmantojam projām Eiropas standartu 40 ml, tāpēc šoreiz, nu tā kā proporcijas mēs atstāsim pie Eiropas standarta, bet, nu, pielēsim vairāk tā, lai izskatās tas šots, nu, veiksmīgi. Priekš tā mums ir nepieciešams sambuku. Sambuku mēs varam izmantot, da ir kā, principā, ir sambuku kārī, sambuku ruso, kas šobrīd mēs izmantosim itāļu veidu sambuku. Ir arī vakārī, kas ir spāņu veida, bet lielāko daļu, viņas visas ir vienāds un visas ir zanīgas pārādes. Tātad, mēs ieliesim tieši 20 ml sambukus šoka glāzītē. Šeit es pieliešu vairāk, kad 20 ml sāpšu, kā redzat to. Tālāk, lai stabilizētos un izdarītu principā spoguļu efektu, saucamo spoguļu efektu, mums būs jāuzlai otru kārtiņu. Un otru kārtiņu mums ir diezgan precīzi jāuzlai, lai pret gaismas tas, kā lausos viņam iet, mēs redzētu apakšā tieši šo te vietu, kā viņš izskatīsies spoguļu veidā. Jo principā salējot divas identiski vienādas
tāds apspīdīgs šķidrums krāsas, pēc krāsām nevarēs pateikt, ka viņi ir, nu, atšķirīgi. Varēs pateikt tikai tādā veidā skatoties, kur leķi, kā laužās stars, kā izskatās, kurā vietā atrodas spogulītes. Nu, principā, viņi vienmēr vajadzētu trāpīt no rīta, lai nebūtu tā, ka tur 10 ml samuks un 40 stipro alkoholu. Karotītes mēs izmantojam, ir ļoti daudz dažādas karotītes, viens no populārākajām ir šīvēja tipa karotītes, kas ir spirālīte. Tādā veidā, nu, izstāstīšu, lai es saprastu, kāpēc ir domāts spirālīte, kad lejot dzērienus pa kārtām, viņus lejot pa spirālīti, tādā veidā, kad notiek uz leju caur virpulīti un bremzē pašu kustību nonākot šotiņu glāzēs. Ir arī karotītes, kas ir ar stāpiņu, kur jau var sastāvināt kaut kādu īveru vai kaut ko tam līdzīgi. Nu, šī ir tāda pati tipa karotīte, tikai lielāka spirāle. Ir vēl savas profesionālās karotītes, kam vispār spirāles nav, kam ir tikai smags svarā rokturītes galā, nekārši 3,5 gramītāka karotīte priekšpusē. Tātad mēs uzliesim 20 ml pa kardiomu. Šeit ir jāatcerās, ka tiešām tomēr ļoti prātīgi tas viss ir jāatvedē pretējā gadījumā, viņš sajaucās un spoguļu efekts pazūk. Ja ir kaut kāds brīdīgs vai laika, tad visam, protams, varētu, nu, tā kā mēģināt pagaidīt, lai viņš nostājies, ja ir nedaudz kāpjies, un daudz no šī gadījumā nesenās, diezgan perfekti, bet šādā veidā, paskatoties no augšas uz leju, jūs varat pienākt klāt, kādam ļoti interesē, paskatīties, kādā veidā tur atrodas spogulis, un viņam tiešām tā kā lēts izskatās gan augšā, vai jā, jūs redzat? Jā. Redzat, jā? Ir principā tumšā brīdī, ko tā īsti pateikt nevarētu. Un tad ir nākamais, kas ir jāuzliek punktīšu. Ļoti bieži kādā es darīju tā, kad paņēmu blenderī, vienkārši kaut kādu džemu vai zāpi sagrieza ar smalko ledu. Mēs tā nedarīsim, tagad jūs speciāli izdomāt tieši monīt sērijas biezeņi. Viņa ir dažādākās garšās sāvējums un kokosrieks, tur vienalga kāda, bet mērķis visādākā veidā. Un mēs, principā, viņu ar karotību ieliekam tieši vienu punktiņu iekšām. Tad punktiņām precīzi jānostājās ir spogulītim pa vidu šeit. Un caur gaisa startas izskatās to, ka mēs, principā, neredzam kādā veidā, viņš turās uz šī kautrēnē. Jā, tas bija bišu par šķiru. Mazīt accidents, bet tas kāpēc ir novērst. Īsimā baigi tiepīgā padarīšana litīga. Galvenais tā, ne, paņemt, ne, neieliet uz reizi, un reizi no mazīdēt, un tur var būt, nu, tāds diezgan pavēlis čērt, ne? Veiksmīgi tikā vaļā, kā tā viss. Paprobēju šo, lai tiešo ir tas izlietums. Tā. Un tad ar šo karotīti es uzliksim vienu punktu. O, aizdev gruntē. Nu, labi, nekas. Principā, liela viņam bija jāstāv tur par vīdu. Es nesmu pēc īstenībā tā notikas probēju zvanāt viesu, viņš palika par vīdu šīdes nogrimlējā. Varbūt tas tomēr ir kaut kāda atšķirība. Tāpēc otru variantu mēs tomēr pamēģinām sablenderēt viņu ledu.
Tā, pamēģināsim tagad. Nu, arī grims lajā, bet principā šeit varētu redzēt, ka viņš jau tā kā grib stāties. Ko lielāk mēs izmantosim noteikti? Šitas ir fejāli, tas nav sanācis, bet, nu, principā, ideja sapratāt, kādā veidā var nostādināt viņu šeit augšā. Nu, te pusīgi ir palikt, kad izskatās tā kā matiksā. Tā arī poši, ne? Tā, tāds būs viens no pirmajiem dzērieniem. No šeit, paskatīsimies, ko čitašies pēc divām minūtēm. Tā, ko nākamo mēs varētu uztaisīt? Saucās dzēriens, viņš ir diezgan ļoti populārs jau šobrīd vecrīgā un ļoti daudziem izmanto dažādu veidu, nu, teiksim, daudzam drinkiem un tieši publikas pieaicināšanai vairāk klāt. Mēs izmantosim to pašu sāmuku, tie būs tie paši 20 ml. Kā jums sāks? Jā. Sāmuku? Nē, ko mēs taisam tagad? Ko mēs taisam? Nosaukumu varat izdomāt, tāpēc, ka viņa fiziski nosaukuma nav īstenībā klasiski, viņš saucās Smasher Frog, bet, nu, mēs viņu neizmantosim to nosaukumu, tāpēc, ka viņš jau... Nu, varat pierakstīt, protams, bet varat nosaukumus atstāt uz vēlu brīdi. Smasher Frog viņam ir īstais nosaukums. Saspiestā vārda. 20? Jā, 20. Tālāk mēs ņemsim tā kā ir par produkcijas creme de menthe liķierīti. Tas ir piparmētu, tieši piparmētu liķieris. Un uzliksim otru kārtu. Nevis otru kārtu, tad uzliksim pirmo kārtu. Bišķiņ sajaucām pozīcijas. Mums ir uzmanības divas kārtas šeit, mēs redzam to, ka tiem, kam dzērienam alkohola saturs ir, respektīvi, daudz mazāks. Viņi, piemēram, jāliek pirmajām, tie, kam ir daudz augstāks, tie ir jāliek otrēt, nu, pēc schematikas tā būtu pareizi darīt. Nākamais, ko mēs izdarīsim, mēs vienkārši izspiedīšam svaigas piesku. Laimu soliņu šeit tiek šaušā. Principā pa lielam ir jāpaliek tādam mākonītīm pa vidu. Augšpusē jābūt spogulītīm. Nu, lūk šādi. Tātad dzērienam izskats ir diezgan vilinošs, pats par sevi varam ieraudzīt to, ka ir apakšā zaļa krāsa, pa vidu balta, tāds mākonīts pelu un augšā pelu balts. Nevar nobildēt šo te. Skaisto. Tātad šie te dzērieni, viņi principā netiek dedzināti, viņi pa lielam ir domā tikai un vienīgi tādam ātra iedzeršanai. Tie, kas dēļ kokteiliši, vienmēr ir visi baigi forši, ja lielākā gada, tas es pēc no savas pieredzes varu pateikt, ka citi ļoti daudz izmanto tieši pirotehnikas atribūti, tas ir svaigs piesplaimes sulu, kas ir daudz reizi
cilvēks kaut kādas īpašās, kaut kādas savienojumas, to, ka pieliekot pēc tam šķeltos, viņš jau viss izsprāk izšķirsē. Tāpat tās arī kanēlās, viņš ļoti skaists sprakšu un deg, bet tas viss beigās var garšot pēc, nu, pilnīgi nekā. Tātad pierakstīsim tagad nākamo, sautās elements 55. Kas jau vairs netiek gatavojas tātos, bet tiek gatavot šeit arī biezo lēdu. Mums ir nepieciešams šeit arī ielikt divas trešās daļas lēdu pilnu, lai viņš pats atvisējās. Un mēs pievienosim 20 ml glukura savu liķieri. Tālāk mēs pieliksim svaigu pimpakāņu klāt. Arī tāpat tās savērts. 6-7 lapiņus vairāk nevarēs. Piespiedīsim svaigas piestu laimu soli 20 ml. Un pieliesim 20 ml bakardijas periodu vai garšo rumu. Cik daudz? 20. Un tad to visu vienkārši sašēkosim. Šādi tika koktais īsimā vairāk taisot, viņus var uzreiz taisīt kaut kāds 10-15 uzreiz un tā arī atstāt 50 porcijā, bet jau vēlāk ļoti bieži gadās situācija, kad cilvēki pasūda vienu tādu, mums tam vēl vēl neatkārtot pašu procesu, jo nekārši pārliet vēl vēlēs. Tātad šim dzērienam ir krāsa, smarža, atbilst klubu teorijai un nav pārāk stipras, bet ir ļoti interesanti piegarša. Tā, tad nākamo, ko mēs uztaisīsim, saucās kokosa riekstu sapnis. Un kaut kas reiksim, tur nekādas statvīšas nav, tiek izmantot kaut kas vienu liķieru skatot. Šeit viņš ir domāts saliet divās kārtās krēma de menta liķieri, bet principā pēc grāda statvīšas tas nav iespējams. Jo viņam sanāk vairāk tā kā matipsā, ka viņš būs sajaukt, vienkārši jāmēģina to saliet tādā pozīcijā, lai viņi stāvētu viens otram blakus nevis kārtņās, bet šādā devētā. Vienomēs liet. 10 ml krēma de menta. Un viņam blakus sagāžot glāzīti pilnībā šķīmi, mēs caur apakšiem izliesim. Arī tāpat tās 10. Viņiem ir tik ļoti tuvu tā grāda pozīcija, kad vienam ir precīzi 17 un otram ir precīzi 24. Tāpēc, principā, tā cukura atšķirība ir ļoti savādāk, ja paskatās no augšu, viņš jau, principā, maisās kopā. Viņu vai tā kā nolikt, bet, ja ātri leidz var garot, viņš, nu, tomēr samaisīsies. Un augšāk mēs uzliksim rumu cepurīti. 20 ml. Thank you.
izskatās viņš šādi. Vēl ir variants viņam pielikt grenadīnu, bet to parasti neviens nedara, jo Biblā, ja tas šotiņš izskatās daudz mums, ja pielikt to grenadīnu, viņš izskatītos tāds diezgan jau saspiests. Šis variants ir visideālākais meitenē. Maz ruma, daudz liķieru. Tā. Jūs tad citur, jūs ar visu gribat tur palaist papalīt un pagaršot. Tā kā ar prošu nekautrēties, ja viņi ir sabildēti. Noteikti. Mums tur ir hipomīna siropiņš. А подарок у меня нет этого? Так, я сейчас измотал сам подарок, ваше срочное скатывание. Tātad divi varianti. Es iepriekš jums stāstīju, ka varēja Mokito uztaisīt ar butterscotchu, varēja uztaisīt ar Mokito mint. Pareizākais variants Mokito mint sirupiņu, bet šoreiz taisīsim ar butterscotchu. Respektīvi, šotiņa nosaukums ir Mokito shots. Priekš tā mums ir nepieciešams šeikerīzi, piparmētra un sirus. Mēs liekam aptuveni vienu pusīti no laima, sagrieztā veidā šeikerī. Liekam arī piparmētu priekšā. Pēc vajadzības varam izmantot brūno cukuru, var arī neizmantot brūno cukuru. Parasti jau ir kā liek, lai dabūt vairāk to pito garšu, bet šī reizē mēs viņu nelūsim, mēs viņu vienkārši sastāvāsim tā patāc. Izspiežu visas principā ētriskās sēļas ārā. Un pieliesim 10 ml butterscotchu ar maniņu sīrupu. Tad mums būs vajadzīgs ledus. Izskatās tāpēc, kas notika sīrups samaisoties ar laimsulu un ar laimsulu un iztiestājā metriskajā mērā, viņš paliek visu apakšā. Lai viņi atzisētu kārtīgi tieši šo te daļu, mēs viņu sakartījām, apšā uzlējām runu cepuri dzešanas veidā, viņi izdzerot, respektīvi pēdējā mēs iedzeram tieši laimo un sīrupa sulu un jūtam principā, no ruma ne garšas, jo jūtam tā kā būtu iedzēts tikko malciņu mokito.
Tikai šis būs daudz spēcīgāks variants, jā. Izskatās poši, pārbūt arī viegli. Uz veselību. Tā. Tik tālu esam kādi jautājumi. Pārāk sarežģīt, jā. Jā. Ok. Mēs turpināsim tālāk. Turpināsim tālāk šautiņu, kas saucās kakao. Cik bieži jūs vispār ieiet ārā pasūtīt šotus vispār? Daudz? Man. Es neiet vispār nedzert vērķi. Šasta? Jo ļoti daudz, ka cilvēki ieiet ārā un pasūt, man būtu vienu šotiņu, ir tāda varēja? Metri, jā. Es ir pats vēl labāk. Es ir kaut par slēdu metrā jūs kādās. Es Tekils, jā. Nē, šotiņas. Šotiņš. Nu, vēl rekur arī problēma sākās. Šotiņš. Šotiņš ir dzēriet četam apam, tā ir glāzīte. Nu jā, tā ir glāzīte. Respektīvi, šotiņš nevar būt, teiksim, vienā, piemēram, ja mēs pasūtam vienu šotiņu, tad mums, principā, jāzina, ko mēs pasūtam. Ja šotiņš reizēm var būt tequila, viskijs, džins, rums, vienalga kas, bet šotiņš nav šņākus vai arī nav jāgrīts. Jo bieži vien ir mana situācija, ka man pienāk vērtā, tā man būs vienu šotiņu, cikā, un es viņam paņemu un uzlaišu vienu šotiņu būs. Nu, un, principā, tālāk jau viņš nepasaka, un viņš domā, ka es esmu muļķis tādā ziņā, ka es nesaprotu, ka šotiņš nozīmē degvīns, un ne, šotiņu glāzīt. Vienmēr viņus ir pasūtot dzērienes, ļoti labi jāzina, viņus un ko, ir cevišķi, ja iet runa par mazajiem dzērieniem, ko viņi būs iekšā ir vielē, tā kā dabū. Tad, mēs turpinām. Mums ir vajadzīgs miks glāzīt, un mēs viņu ieliekam pilnu ar ledu. Lejam iekšā kakao vai liķierīti. Kakao vai, jā. Ir kakao brown un ir kakao vai izmantot tad, kad grib dabūt kakao garšu, bet vajadzīgi ir cita krāsa. Jo 20 minūtes. Tad mēs lejam strawberry liķierīti. Tas ir vārds strawberry de Kuipers. 10 minūtes. Un piespiežam 5 minūtes apmēram. Slaiks 5 slaimes lūdzu klāt. Cik tas liķierīti? 10. Tad mēs to visu skaidrs pārtam. Kāpēc jūs trenējušas laikos? Tās treneri, mēs jums izliesam. Šie te ir visideālākais treneris, kas būtu jums absolūts ir labi pasponsorējis. Viņi piepusāci, kas atceros, 24 lati reāli maksā. Tie ir dārgi, tie ir lēti, viena kaut kāda tipa. Nē, jums visu laiku dārgi ir uzkārtīgi. Ā, nē, atrad lēto, jā. Nē, šie te ir. Nenormāli kruti, to klasikā izmanto par vienu no visforšākajiem treneričiem, un šie ir tādi, ka ir nav caur kā lieta. Variet to būt par vārdu, tas ideālāk ir šis variants. Kāds starpība? Tas, ka šim trenerītim ir plakanā virspuse, kur tu vari uzlikt tā kā pirkstu uz visu, viņam ir caurduras šeit, un ir mazāk tā kā iespējami, ka tu noliec kaut kur ar sānumāms. Nu, lielākā ziņa tas, ka viņš ir tā kā prēns vairāk jau izskatziņā. Bet, nu,
Es teiktu, ka parocījā man ar viņu, jo viņš strādā tā kā vāciņš. Šis tēs trenerīts, viņš tāds, nu, šaubīgs, viņam ir šeit ar malām arī vēl uztaisītas tā kā vietas. Ja tu nemāk precīzi ieliet, tad principā viņš aizdīs šeit vai šeit garām. Bet šeit ir principā aizdīt garām nav iespējams, un viņam tikai vienā virzienā, lai viss kārtībā. Tātad mēs ielējam 20 ml šaubāt izmērni. Šeit es laiet nedaudz vairāk, bet vienkārši, lai tas šotiņš izceļās pilnvērtīs. Tā, un uzliekam rumu cepurīt atkal visu. Šeit arī jābūt ļoti uzmanīgam ar liešanēm. Nu, izskatās lūdzu kā. Principā variācijas priekš šota kokteļiem ir ļoti daudz un dažādas, un tad cilvēki vārā iesāk runāt tieši uztaist kaut ko garšīgu no šotiņiem, tad jūs sākat eksperimentēt un taisīt, un vienmēr nonākat pie secinājuma to, ka jūsu atmiņā ir par maz, nu, piedāvājumu, kad jums prasa kaut ko garšīgu, kas principā identiski nav nekad dzērienu kartē, bet vienmēr stāv jums galvā. Jo vienmēr katru reizi jums ir jāmāk pārsteigt cilvēks ar savu katru interesantu dzērienu. Vismaz jābūt, teiksim, tā, ka katram bārniem sev atmiņā jātur kaut kādi 10 dažādi veidi šoti, tas būtu ieteicamākais. Jo cilvēks, kad iespējas, tad uztais vēl kaut ko, uztais vēl kaut ko, uztais vēl kaut ko garšīgāk, uztais vēl labāk, uztais vienkāršāk, uztais stiprāk, uztais saldāk, skāpāk, un tam visam jābūt ir kaut kādam apakšā pamatojumam, kāpēc viņš viens par otru ir labāks, arī viens par otru stiprāks vai saldāks vai garšīgāks. Šie te tīpaši šota kokteili, viņi ir vairāk vai mazāk tā kā pus vidēja stīpa, tāpēc, ka viņiem slaikiem ir 20 ml aptuvēm visu stiprā alkohola. Daudz tā šaubīts, ko var izdarīt. Tā, un tagad mēs uztaisīs vienu dzērienu, kas ir mani mīļākais, ko es pašu taisa klubā, tas ir saucās, tā jau saucās, senīja šotiņš, kas ir ar zilu ar senīju, ar svaigas pies laimu, piparmētu un rūpu. Es jau esmu viņu glāzēm vēl, ieliesim 20 ml senīju klubu, tātad atgādināšu, ka tas ir piparmētu liķietis, šņabītis liķietis, piparmētu šņabītis liķietis. Tad, tā, mēs iespēdīsim jums gan svaigas pies laimas lūk, gan arī nedaudz piparmētas ieliks un iekšā. Laimu savu aptuvenību, nu, 10 ml vai vairāk. Principā es, kad rēķinu, cik daudz izspies laimu, tad es jums skatos proporcijās, cik kopējas salts ir pats koktēls. Ja pieņemsim, es lietoju senijā blūt, tad es zinu, ka viņam ir 17 grādi, un viņš ir diezgan salts ar ledu, tad es mēģinu to pašu proporciju ielikt ar balansā skābu, respektīvi 20 ielēju, nu tad 10 aptuveni svaigas pie sklājuma sūs, un tad viņš atroda tādu disbalansu, lai nebūtu pārāk savs, nebūtu arī pārāk skābs. Šeit mēs vienkārši pieliesim rumiņu 10 ml. Tad to visu sašaikosim. Thank you.
šitie, principā, es jūs uztaisīšu tā laikā, tāpēc es uzreiz arī pagaršu. Šitie droši pie slūdzu braucējiem arī nav kāda vaina. 10 milimetru neko neizdarīšu. Šādās un šos tēnerītei. Piparmētu lapas ir ļoti liels, tad kaut kāds 3-4, bet ja viņš tāds mazās smalkās, nu, vairāk pat tādā, nu, šitā tīpa 6-7, kaut kur. Tā kaut. Jo tāpatās, kad laimu, viņas, ja laimas ir diezgan milzīgs, viņam mīza arī līdz ar to ļoti biezi, un ja viņu saspiež to mīzu pārāk spēcīgi, viņš izdala rūku ļoti lielu. Tāpatās arī piparmētas ir pārāk daudz, viņš izdala rūku, un iedzerot it kā ir garšīgi, bet visam beigās paliek uz mēles aizbrējums iedzerēm to, ka pilnīgi jūt, ka tas tā kā būtu apēdis kaut kādu dzērveni vai kaut ko tamlīdzīgi, un šie tā garša paliek tāda nepatīkama. Pēc tam ir ļoti grūti vispār degustēt kaut ko, jo tieši tās garšas kārtības mums vairāk nefunkcionē tā, kā viņām būtu jābūt tieši uz pārējiem dzērēm. Kas tas bija? Jā. Un uztaisīsim vēl vienu klasisko mārtiņu, teiksim tā, rītīgi garšīgo dzērēm. Kāda nekāda nojausma, kā vispār tiek taisīts BPS 2, vai nav, mēs pieķeramies pie klasikas pamata principiem? Jūs taisījāt, jā? Nu, principā, tiem, kas nezinu, es izskaidrošu to, ka BPS 2 ir liģija kombinācija pēc cukuru struktūras, atšķirībā, kas ir biezāk, kas ir plānāk, un nevien pēc alkoholas kā grāda, kas ir stiprāk un kas ir vairāk. Viņa vienkārši, tas koktēls ir izdomāts tikai tāpēc, lai piesaistītu, varbūt viņš, nu, neteiksim, ka ir pats garšīgākais, bet viņš ir izdomāts, lai piesaistītu lielāku pārpūšanas apjomu, pieņemsim, šoka koktēļu. Viņš deg, un viņš ir trijās krāsās divas lietas, principā, kas viņam liek kustēties uz priekšu vispār. Nu, arī klasiskajos koktēļu pamatījums. Ja mēs ņemam par piemēru
pārējos dzērienus, kas ir atvasināti B52, B53, kas ir apcīnta augšā, un ne, B54, kas ir vēl kaut kādām citām ar balzām augšā, tam līdzīgs, tie ir visi atvasinājumi, un principā, ja kurš koktēls, kas ir nostāties trijās kārtās, ir elementārs un aizmidzināms, jo pēdējā kārta, piemēram, būs viss rādīgākā, ja viņi ir pie 40 vai, nu, sākot no 37,5, tad viņi ir degs, un viņiem kurš var aizmidzināt un izdomāt kaut kādu pamatprincipu, kādā veidā viņi ietver. Tāpēc, pa lielā mēs uzskatu, ka B52 ir jau diezgan vecmaldības gājienes un nav interesants. Tad mēs uztaisīsim pēdējo šodien, kas saucās Elixir's Religion, ko esam izdomājuši, mēs esam ārķiņā diezgan pasen, un kas arī ir topatās diezgan palielas dzērītas. Šeit mēs esam Elixir's Religion. Mums ir vajadzīgs kā laimiņš, mēs ieliksim iekšā laimiņu. Tieši tāpat tās vienu pusīti, vai arī šobrīd jau 4 gramus, tas ir 8 gramu bija viens laiks, kas man kādreiz te laboja. Šeit ir 81. Ā, 81, ne, 80 es teicu, tu teici, kad 8. Nē, tu teici, ka 8. Jā, ja? Nu tad 4 gramu, tagad būs 4. 40. 40. Tāpēc 40. Nu jā, tad vajag saldies. Ā, nē, man, skatīt, 40 gramu, lai man. Mēs viņu saspiežam. Viesi saspies vārši, mēs pieliksim. Mēs pieliksim pa kārtīgi rumiņu. 20 ml. Pieliesim strauberīgu ķēvīti, 10 ml. Un to visu sašaikosim. Izlēsim šaldu. Kādreiz bija tāds dzērienis šņabīts ar dzērētu morsiņu, ļoti daudz prasīja, nu zinu, dzērētu morsiņš, kas ir kļukunis, ok, ja? No, viņi ļoti daudz prasīja, tad viņi salēja šņabīti 20 un dzērētu morsiņu, nu šitas ir vienkārši revolūcija tam dzērētam, garš tā pati, viņš tas strauberīs iedod bakārdī rumiņu, principā to dzērētu viegaršu, un svaigais laimiņš, viņš vienkārši atspēja ļoti košo koktēlu. Nekas sarežģīts, elementārs un ļoti viegli pagatavojams. Un tad es gribētu, lai jūs pieraksat vēl vien dzērienu, par cik jums kafijas aparāti nav, es viņu tā īsti nevaru parādīt, tad lai esat dzirdējuši par citronu liķieru, kāpēc to limoncello sauca. Viņa principā tā patās kā lielums vairums liķieru, kas ir 37 grādi, liek saldētā un viņu sasaldē. Bet kāda ir atšķirības tad jāgarīti, limoncello, pieņemsim samuku, viņi principā nesasaustēs galam, bet viņi kristalizējās. Viņi paliek augstumā kristāliski vienkārši, tas tā kā biezi. Un tad šopiņā vienkārši pierakstam limoncello 20 ml sasaldēts iekavās. Un augšā kārtiņu uzliekam karstu espresso 20 ml. Šāda veida šota kokteļa principā zobiem nav tā īsti, teiksim, labēli, tāpēc, kad pilnīgi sasaldēts liķies ar pilnīgi karstu dzērienu, viņš liek nesaprast. Tur. Tā mēs, protams, jau mēs vairāk iesaldēt? Jā.
снизу он еще очень холодный получается, ну вот первый такой миллиметра 2-3, он, то есть получается еще более-менее, а потом уже холодный. Un augšā karsta kapi, respektīvi tādu izdzerot cauri zobiem, viņi liek zobiem justies nelabu, vai arī citiem, kam ir mazāk kaut kādas kalcijas uzņemtas veselībai, var arī izšķīst, bet viņi ir tādē. Protams, tādu gadījumu nav redzēti, bet ir arī šalti, kas ir, nu, principā jāmāk dzert pareizi. Un tādi, bet jums ir absinta dedzināšana, tas Limoncello šots. Nu, ir vēl kaut kādu vairāk, bet jums ir mēs pievēršamies tam pašā apsīna dedzināšanas, varbūt esam dzirdējuši par tādu metodi, ka ielēja apsīna šotiņā iekšā, uzliek cukuru virsū, aizdedzina un uzliek roku, viņš paņem vaku, nu, tieši uz piltu vējas ir vaku, un šotiņš esmu tie pilti. Tad viņi tāda krāta, nesam dzirdējuši par tādu variantu. Tas ir kolķi, ne? Nezinu, kā to sauc, jā, jā. Viņu uzliekuši tādā veidā, ka cits mēģinājums ir cilvēks, es esmu ļoti bieži redzējis situācijas, kad nu, viņam pavetavo to šotu kokteilu, un viņš gaida kaut ko pļāpā, un viņš ir, ir gatavs, un uzliek roku pēc minūtēm divām, kas notiek. Reāli čelīt pēc tam tāds, nu, tādu tūzni izdedzināt rokai cauri. Un viņš viņu mēģina kratīt un dabūt vēl nost, viņi jau piecerpusies pie ādas, tur vēl nezinu, kas ir tieši tā kodās ar to Limoncello šotu, viņus ar zultiem nevajadzētu dzert, un dzertlēt, tā kā vienam maltam atgāžot rīklu, tad vienkārši iedzerot. Ļoti daudz variantu arī redzēt no smieklītiem variantiem, kā dzert BPS2, tie, kas nav nekad dzēruši, viņi to BPS2, kad viņi aizmirzina, respektīvi viņš ieraukuši degumu, un viņš viņu mēģina nopūst, viņš nezinātu, loģiski, ka viss trikuls saka, šī ir tev, gal višķiņ gal tā kā tēk no kaut kā tādīgi. Tad vai arī pieņemsim, viņš paņem to bāzīti, viņš nedaudz pavīdz un sāk tecēt, un viņš ir apkārt, un protams, tas viss aizdodas. Un tad viņš ņem saldēt, skaties, un tad vēl pilāks uguns ir. Visādi interesanti gadījumi redzēt, bet nu... Nu jā, samtās, gaiši jā, samt, vai vajadz vēl laikus, un tā, ka viņu valsts loži. Jā, nu, es ne tādu gadījumu vēl neesmetēs, ka paņemt apsīnu degošu meģināt iedzeršu, jo viņš jau principā vispār nu, nodzēst ir rūtkanā, neizdien viņam alkohols. Nu. Bet, nu, ir, nu, nopūst arī diezgan pasaržīt. Tāpēc šie varianti ir paši drošākie, varbūt tās nakts dzīvē un, teiksim, tā garšīgāk.